Re! Viss ēters ir te! Latvijas baleta simtgades laikā spožas zvaigznes pulcēs baleta prīmas Litas Beiras izlolotais starptautiskais Baltijas baleta festivāls. Tas notiks jau 27. Reizi, turpinot to attīstīt ar moto no klasikas līdz avangardam un parādot dejas daudzveidīgās iespējas, kā arī dažādu žandru miedarbību. Sākot no Origo stacijā, labdarības koncerta atklāšanu gan ar izrādēm uz skatuves Nacionālajā operā jaunajā zālē, kā Jo Stromgrēnu vistalantīgāko, interesantāko koreogrāfu režisoru pasaulē, var teikt, gan ar Portugāles, pirmo reizi Portugāles balets ar Romeo un Džuljetu VF kultūras pilī, ja, tā kā ir šī daudzveidība. Dejas māksla, fotomāksla un kīnomāksla. Šogad starptautiskais Baltijas baleta festivāls uzmanības starmešus virzīs ne tikai uz izcilajiem baleta pasaules notikumiem, bet festivālu iesāks ar izstādes Latvijas Nacionālā baleta simtgades lidojums atklāšanu Mencendorfa namā. Izstāde būs balstīta uz Nacionālā baleta personībām. Lielākā daļa ir manis fotografētās bildes. Lita Beiris ar viesturu Jansonu, tad ir Zita Ersa ar Aivaru Leimani. Nu, un te blakus man ir mana mamma Anna Priede, no kuras arī laikam nāk tā mīlestība uz baletu, uz deju. Tēvs man bija baleta dejotājs Leonīds Freimanis. Mēģinu fotografēt to, kas man liekas tūs, ko es pati izjūtu ar savām emocijām. Baleta festivāla ietvaros notiks arī divi kino vakari kinoteatrī Splendid Palace. Pirmais no tiem 7. oktobrī – Latvijas baleta kods. Šoreiz mums ir vairāki vakari filmām veltīti, gan ar Latvijas režisoriem. Agets Cāns režijā veidota filma Baleta zvaigznes Saldi 80. Un Laima Žurginas leģendāra filma 95. Gada Dānija Latvijai pirmsākumi. Divas fantastiskas filmas, jaunais Gulbju ezers, Spreuža kāž, leģenda, franču horeogrāfijā un vispār pasaulē. Un sapnis vasaras naktī. Baleta festivāls ilgs no 4. Līdz 30. Oktobrim. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.